Longenesis ir veselības tehnoloģiju jaunu uzņēmums no Rīgas, kurš tika radīts ar mērķi paātrināt klīnisko pētījumu gaitu. Medicīnas nozares stingrais regulējums, pacientu datu privātums un datu apsarādes principi padara klīnisko pētījumu procesu smagnēju un sarežģītu. Longenesis piedāvā tehnoloģiju risinājumus, kas atbilst regulatīvajām prasībām un caurskatāmiem datu apsarādes principiem, tādējādi ļaujot klīnisko pētījumu veicējiem ātrāk atrast pacientu saviem pētījumiem, kā arī viņu aktīvi iesaisti pētījumu norisē. Longenesis ikdienā jau strādā ar tādiem farmācijas uzņēmumiem kā Medtronic Latvija, Gedeon Richter un Dante Labs, kā arī nodrošina vairākus valsts līmeņa datu apstrādes projektus Eiropā un tuvajos austrumos. Šobrīd Longenesis risinājums izmanto ap 300 tūkstošu pacientu, kā arī vairāk nekā 30 veselības iestādes un farmācijas uzņēmumi. Rūpējoties par Latvijas sabiedrības veselību, Longenesis ir arī izstrādājis bezmaksas platformu screenings.lv, palīdzot sievietēm labāk izprast krūtsvēža riskus un laikus tos identificēt. Mani sauc Sergejs, es esmu Longenesis jaunuzņēmuma līdzdibinātājs un izpilddirektors. Pavadot 8 gadus farmācijas nozarē, mūsu vairāki līdzdibinātāji pamanīja ļoti acīmredzamu problēmu, ko industrija neatrisināja pēdējo 60 gadu laikā. Tā problēma saucas pārāk ilgs zāļu sertifikācijas cikls un pārāk liels darbību kopums, kas ir jāizpilda, lai iniciētu klīniskos pētījumus. Longenesis tika dibināts ar mērķi to procesu simplificēt, padarīt ātrāku un padarīt pacientiem caurspīdīgāku. Uz doto brīdi Longenesis produktu klāsts sastāv no diviem produktiem, Longenesis Engage un Longenesis Curator vai Kurators. Longenesis Kurators palīdz slimnīcām vai klīniskajiem centriem legitīmi atrādīt datus farmācijas nozarei bez datu fiziskās izvešanas no slimnīcas, kas ir ārkārtīgi svarīgi un ir pieprasīts vairākās regulācijās pasaulē. Sponsori, savukārt farmācijas uzņēmumi vai klīnisko pētījumu organizatori, var tos datus anonimizētā formātā apskatīt un divu klikšu attālumā saprast, kur ir pacienti, kas varētu būt ieinteresēti piedalīties konkrētā klīniskajā pētījumā. Longenesis Engage risinājums tiek izmantots slimnīcu līmenī un palīdz pacientus, tā teikt, onboardot, iesaistīt klīniskajos pētījumos. Piedalīšanās pasaules uzņēmējdarbības kausā mums ir ļoti svarīgi jau arī tāpēc, ka mēs esam ļoti labs piemērs diezgan mazai komandai, kura sasniedza pasaules līmeņa mērogu savu risinājumu ieviešanā. Un ir īpaši tik regulētā un tik sarežģītā industrijā kā farmācija.